Re! Viss ēters ir te! Sabiedrības integrācijai nepieciešama pilna apjoma izglītība latviešu valodā. Tā šodien paziņoja valsts prezidents Egils Levits. Līdzīgi izteikumi un plāni izskanējuši arī iepriekš, bet nu līdz ar Krievijas sākto karu Ukrainā, temats par skolām, kurās daļai mācās krievu valodā, tādējādi šķeļot sabiedrību, atkal ir aktualizēts. Bet cik daudz Latvijā ir mazākumtautību skolu un cik daudz skolēnu izvēlējušies mācības kādā no tām? Un kāds ir pašreizējās izglītības un Zinātnes ministres piedāvājums, lai 100% varētu pāriet uz izglītību tikai valsts valodā. To plašāk skaidroja kolēģi Vita Anstrate, kuri pat labi mums ir pievienojusies studijā. Jā, sveika, Vita! Jā, labvakar, kolēģi, sveicināti skatītāji. Latvijā pašlaik ir 678 vispār izglītojošās skolas, no tām 77% tad vairums ir skolas, kurās mācās tikai latviešu valodā. Kopā 140 skolās mācās gan krievu, gan latviešu valodā. Te ir gan skolas, kurās ir divplūsmu sistēma, gan skolas, kurās mācās tikai mazākumtautību valodās, bet šobrīd jau nevar iztikt bez latviešu valodas vispār. Vēl 11 skolās īsteno daļēji programmas arī kādā citā svešvalodā, piemēram, poļu, ukraiņu, baltkrievu un vēl citās. Iepriekš pakāpeniski notikusi pārēju uz mācībām latviešu valodā vidusskolās pilnībā, bet pamatskolā un sākumskolā daļu satura aizvien mācot mazākumu tautību valodā. Bet cik ilgi pastāvēs mācību programmas daļēji krievu valodā? Izglītības ministra paziņojas, ka 2025. Gada septembrī bērni visās skolās mācīsies tikai valsts valodā. Bet cik daudz skolēnu skar šīs pārmaiņas? Grafikā varam redzēt, ka samērā maz, vairāk nekā 5000 skolēnu mācās tīri mazākumu tautību skolās, bet liela daļa izvēlas tādas skolas, kur ir gan latviešu plūsma, gan krievu valodas plūsma un kopumā latviskāka vide, tāda ir vairāki 10 skolēnu. 10 000 skolēni, jā. Te lūk neliels ieskats vēsturē. Izglītības ministrija apkopojas datus no 1998. Gada, kad Latvijā bija 340 skolas ar krievu kā mazākumu tautību valodas programmā, kas uz to brīdi bija aptuveni trešdaļa. Un varam redzēt, kā šo gadu laikā, es paņēmu datus ik pa 5 gadiem, ir sarucis šo skolu skaits līdz 140 mācību iestādēm. Pašsaprotami sarucis tas ir arī latviešu valodas plūsmā. Bet procentuāli varam redzēt, ka arī pret kopējo ainu tas ir sarucis no aptuveni trešdaļas līdz piekdaļai jeb 20%, neieskaitot skolas, kurās ir citas valodas, pieminētās poļu, ukraiņu, baltkrievu un vēl. Pašlaik skolēnu skaita ziņā lielākā skola Rīgā un visā valstī Rīgas valsts klasiskā ģimnāzija, tā ir divplūsmu skola un vairums tās skolēnu krievu valodīgiem. Kā tajā vērtē ministres ieceres beidzot pāriet skolās tikai uz latviešu valodu vairāk sižetā? Kā mainās agregāts stāvoklis? Kas notiek? Šeit vecāko klašu bērni mācās tikai latviešu valodā, bet mazākajās klasēs gan latviešu, gan krievu valodā. Skolēni mūs sveicina krievu valodā, direktors visiem atbild valsts valodā un saka, ir pienācis laiks atteikties no mazākumtautību programmām. Virziens ir ļoti pareizs, ja? Mēs aizkavējamies 90. Gados, mēs atlikam ļoti daudz, kas bija jādara, ja? Tajā laikā. Un līdz ar to mēs atlikām, kāpēc? Nepamatoti. Viņš saka, cilvēki esot bijuši motivēti mācīties valodu, bet sapratuši, kāpēc gan, ja var iztikt bez. Jūsu audzēkņi ir motivēti mācīties pilnībā latviešu valodā? Jā, protams. Es no sākumā arī mācījos privāta skolā mazākumtautības, un pēc tam sestajā klasēs jau aizgāju šeit. Un man šeit ļoti patīk, jo, nu, principā mēs vienkārši mācāmies latviešu valodu, bet sarunājamies viens ar otru krieviski. Arinai piekrīt draudzene Vlada. Viņai ir divas mazas māsas, kurām skolas gaitas vēl priekšā. Man liekas, būtu labi, jo mana maza māsa, viņa jau saprot latviešu valodu, runā nedaudz sarežģīti, bet saprot, un es viņai labprāt palīdzētu.
Klasiskās ģimnāzijas direktors Romans Alijevs vada konsultatīvo padomi mazākumtautību izglītības jautājumos, līdz ar to pulcē kopā citus domu biedrus, veidot dialogu ar izglītības politikas veidotājiem. Par citām skolām viņš saka tā, kas tagad nav gatavs pāriet uz izglītību tikai valsts valodā, nebūšot gatavs nekad. Vienmēr skan viedoklis, kā vēl nav gatavi, ja? Bet nu, vajadzētu tomēr skatīties pēc būtības, kāpēc nav gatavi, ja? Vai pa 30 gadiem nevarēja sagatavoties konkrēti pedagogi, nāk jauni pedagogi strādāt skolā, ja nenāk, tad kāpēc arī nenāk. Tāpat esot arī vairāki citi aizvien neatrisināti jautājumi. Kā piemērus direktors nosauc atsevišķu skolotāju valodas zināšanas mācību materiālu trūkumu. To visu izglītības ministrija apņēmusies nodrošināt, uzsākot pakāpenisku ceļu 3 gadu garumā uz valsts valodu visos skolas posmos. Emocionāli mēs arī gribētu uzreiz no 1. septembra, bet man ir ārkārtīgi svarīgi pieņemt tādu lēmumu, par kuru man ir pārliecība, ka nākamajā mēnesī pēc 2 tas tiesā netiks apstrīdāts. Šobrīd mēs pilnībā esam gatavi atteikties no mazākuma tautību programmām kā tādām. Un faktiski tas plānots līdz ar 2025. gada septembri. Tad būs vienlīdzīgas iespējas visiem un kvalitatīvāk izglītības sistēma kopumā. Ir pārliecināts direktors Rīgas valsts klasiskajā ģimnāzijā. Veidojot šo sižetu, sazinājos arī ar izglītības darbinieku arodbiedrību, kurā pauda pārmaiņas veicinās atsevišķu pedagogu aiziešanu no skolām un palielinās vakanču skaitu. Taču izglītībai jābūt latviešu valodā, dodot iespēju mazākumtautību skolēniem uzturēt savas vērtības un tradīcijas. Tāpēc jāsabalansē darba slodzi un jāpalielina pedagogu algas.